Re! Viss ēters ir te! Latvijā Likteņdārzā vakar tika svinīgi atklāts jaunas celtais saietinam. Šī ēka būs viens no centrālajiem dārza objektiem un kļūs par jaunu kultūras un sabiedriskās dzīves centru. Ēka telpiski veidot kā kalns vai tilta aizsākums, simboliski atainojot Likteņdārza ideju no pagātnes uz nākotni. Un šo svētdienu ir 21. augusts, diena, kad tiks svinēti Latvijas neatkarības de facto atjaunošanas svētki. Un par šo un citiem tematiem uz sarunu mums šajā rītā pievienojas Eiropas parlamenta deputāte Sandra Kalniete. Labrīt! Labrīt! Ja no kā redzējām, ka tiešām Likteņdārzā bija tāda priecīga atmosfēra, nu jāteica, ka ceļš uz būvniecību ēkas jau bija ilgs un garš, un līdzīgi jau varam raksturot arī mūsu valsts ceļu uz neatkarību, protams, domājot par 21. augustu, bet ir 21. Gadsimts, kurā un ir valsts Eiropā, kurai cīņa par neatkarību ir šodiena. Ar kādām domām, sajūtām jūs vadāt šīs dienas šo laiku šobrīd? Jā, nu nav tāda diena. Es teikšu, ka es nedomātu par Ukrainu, jo pirmkārt man profesionālie pienākumi Eiropas parlamentā uzliek man absolūti nepieciešamību sekot visam, kas tur notiek. Un man liekas, ka ir ļoti svarīgi, lai eiropieši nenogurtu, jo atšķirībā no mums tur viņi nesaprot, ka tas ir karš, kas notiek arī par viņu brīvību. Ja? Viņi nespēja iztēloties, ka tikpat labi Krievija savu agresiju var vērst arī šeit, Austrum Eiropā. Mēs to izjūtam un saprotam. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi rīkoties. Pirmkārt, redzot, kas notiek Zaporožijā un ap to, ir jāievieš sankcijas, pilnīgs aizliegums eksportēt kodola degvielu. Arī priekšlikums, ko izteica vakar Āno ģenerāla sekretārs, ka ir jāizveido neitrāli josla šo atomelektrostaciju un ko Krievija neatbalsta, pie tā ir diplomātiski jāstrādā. Un droši vien, ka Krievija prasīs kārtējo reizi, līdzīgi kā par graudu eksportu, kaut ko pretī. Bet kas vēl ir ļoti svarīgi, lai tiktu palielinātas ieroču piegādes, jo šobrīd Eiropas lielākās valstis acīm redzot ir izsmēlušas savus resursus, jo viena no problēmām, ka pēdējo 10 gadu laikā ir samazinājusies militārā industrija, tās apjoms un spēja ražot ieročus. Un tas, kas bija iekrāts, tas šobrīd ir piegādāts vai daļēji piegādāts, un tā kapacitāte, lai to uzaudzētu, ir nepieciešams laiks, bet es ceru, es neesmu eksperts, bet es ceru, ka tas pašlaik notiek. Ja? Un ir ļoti svarīgi arī, mēs šobrīd esam sākuši vākt naudu dronam, Bayraktara dronam, ir ļoti svarīgs šis solidaritātes žests. Tas ir drusiņ tā kā Baltijas ceļš, ja? Ka mums ir jāparāda, ka mēs esam kopā ar Ukrainas cilvēkiem, jo tā ir ļoti varonīga tauta. Un es jūtu dziļu pateicību pret to, ko viņi dara, un tiem milzīgajiem upuriem, kas viņiem ir jānes šī brutālā, nežēlīgā spēka priekšā, kas ir Krievija. Jā, tiešām 24. augustā būs pagājis jau puses gads kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, un tā būs Ukrainas neatkarības diena, kā jau jūs minējāt, šis te Bayraktars, tā ir dāvana, ko Latvija gribētu pasniegt Ukrainai šajā te dienā. 5 miljoni ir tā summa, kas ir nepieciešama, lai Latvija varētu šo te bezpilota dronu iegādāt. Pat labāni saziedot ir 455 627 €. Tā ka, jā, solidaritāte ļoti būtiska un, protams, cilvēkiem jābūt atsaucīgiem, lai šo iecerēto dāvanu mēs arī varētu pasniegt. Bet runājot vēl par Eiropas Savienības to izpratni vai izpratnes trūkumu, mēs zinām, ka pie mums valdošā koalīcija šondēļ vienojās mainītos principus, pēc kādiem Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem Latvijā atjauno līdz šim izsniegtās termiņu uzturēšanās atļaujas turpmāk tās pamatā vairs tiks atjaunotas, izņemot nu, tur atsevišķus retus izņēmumu gadījumus. Cik vienota ir tā Eiropas Savienības nostāja un vīzija šajā jautājumā par termiņu uzturēšanās atļaujām? Nu, pirmkārt, izpratni par apdraudējumu atšķirās starp Eiropas Savienības dalību valstīm. Mums tā ir ļoti, es domāju, ļoti pamatoti, dziļi izprasta lieta. Ja, tur tas šķiet kaut kas ļoti tāls. Otrakārt, atšķirās arī izpratni par to, ko nozīmē cilvēktiesības.
Vai tās nozīmē cilvēku tiesības uz dzīvību, jeb līdzīgi kā mēs lasījām Amnesty International ziņojumā, ka izrādās Ukraina gandrīz vai ir vainīga pie šī pie Ukrainas civilu iedzīvotāju būtībā noslepkavošanas. Ja? Un es domāju, ka vienoties būs ļoti grūti tieši šīs izpratnes dēļ, jo Vācijas kanclers Scholz jau ir pateicis, ka viņš nepiekritīs. Protams, fonā ir vēl viena lieta. Vācijā ir vairāk miljoni imigrantu no Krievijas. Otrakārt, uz Eiropu visu laiku brauc bagātākie krievu turisti un tur tērē naudu. Ja? No vienai daļai tagad ir uzliktas sankcijas, bet tā jau ir maz saujiņa, jo Krievijas vidusšķirai naudas ir pietiekama. Un man liekas, tas lēmums, ko šobrīd ir pieņēmusi Latvija, ko pie Igaunija, arī Somija, Čehijas prezidentūra to vēlās likt uz galda, arī apspriest jūnijā nevis jūnijā, bet augustā nākamajā padomē. Ja. Un galvenais ir, ka šim procesam ir jāiet uz priekšu, jo tad, kad veidojās šī milzīgā krīze, to nevar salīdzināt, kāda Eiropas izpratne bija par lietām pirms uzbrukuma un kāda tā ir tagad. Un es domāju, jo aktīvāk mēs strādāsim, es domāju, šī austrumu puse un ziemeļu daļas valstis, jo vairāk tas būs darba kārtībā, vairāk tas tiks apspriests un cilvēku sapratni padziļināsies un arī veidosies spiediens uz valdībām. Ja? Man šķiet ļoti svarīgi, lai Krievijā tie, kas jūtās omulīgi nīstot Eiropu, bet braucot tērēt savu naudu un atpūšoties Eiropā, lai viņi saprastu, ka viņiem ir jāpaliek tur, kur viņi pieder un ko viņi uzskata par pareizu vietu. Jums ir pārliecība, ka teiksim, šo Eiropas austrumu flangu sadzirdēs arvien vairāk? Tā ir Eiropas pārliecība, daļa. Tāpēc, ka tā pakāpe būtībā šodien Eiropas politika, kas veidojās attiecībās ar Krieviju, ir šī Eiropas austrumu flanga nopelns. Jo mēs esam nenogurstoši skaidrojuši vienalga, vai tas būtu pie Eiropas padomes galda, vai tas būtu akadēmiskās aprindās, vai tas būtu Eiropas parlamentā. Un es, šis ir mans trešais mandāts, un es redzu, kā ir mainījusies to manu kolēģu attieksmi, ar kuriem es esmu šos mandātus jau kopā, ja? Arī ņemot valstu delegācijas. Ja? Nu, tas lielais jautājums droši vien ir, jā, cik daudz laika tas prasīs un vai Ukraiņiem pietiks enerģijas resursu ieroču, lai visu šo laiku, kamēr tā izpratne izveidosies, noturētos? Tikko pirms es sāku runāt, bija ziņas par šiem sprādzieniem. Tas ir ārkārtīgi tie ļoti nozīmīgi, lai grautu Krievijas morāli. Un fakts, ka Krievijas oficiālās aprindas visu laiku runā par kaut kādām aizsmēķēšanām un instrukciju neizpildu un tā tālāk, tas ir veids, kā viņi mēģina savu atbildību slēpt, lai Krievijā nerastos kaut kāda baiļa un panikas atmosfēra. Bet ja mēs paskatāmies, kas notiek uz Kerčas tilta, kas savieno Krīmu ar sauszemi, tad tur dienā apmēram vairāk kā 30 tūkstoši automašīnas no Krīmas dodās atpakaļ. Tāpēc, ka cilvēki baidās tur palikt. Un, protams, es šobrīd nezinu, vai tie ir tie iedzīvotāji, kas ir pārcēlušies pēc Krīmas okupācijas, vai tie ir atpūtnieki. Bet es domāju, gan jau abi divi tur ir. Un jo vairāk būs šo Krievijas militāro bāžu apdraudējums, nevēl Zeļenskis brīdināja Ukrainas iedzīvotājus, kas atrodas okupētajās daļās, neiet militāro objektu tuvumā. Tātad tur ir izstrādāta plaša sabotāžas partizānu programma. Un jau tad, kad karš tikko sākās, un bija ļoti daudz diskusiju, kā tas varētu attīstīties, kad bija jau redzams, ka Ukraina nav trīs dienās pakļauta, ja, tad brīdināja par to, ka partizānu kustība Ukrainā būs vienkārši grandioza, un ar to nekad Kremlis netiks galā. Visi jūs minētais, protams, ietekmē arī mūsu sabiedrību, jo mums te pat blakus salīdzinoši netālu notiek karš Ukrainā. Mēs pieminējām 21. augustā, mums ir zīmīga diena, kad tiks svinēta Latvijas neatkarības de facto atjaunošanas svētki. Domājot kontekstā ar to, protams, arī domājot par to, ka mūsu sabiedrībā dzīvo daudz Latvijas Krievijas pilsoņi, krievvalodīgie, arī ir jānojauc šis piemineklis Pārdaugavā. Spriedze noteikti ir arī mūsu sabiedrībā.
Vai jums ir tāda atslēga un kā saliedēt šobrīd mūsu sabiedrību šajā laikā? Nu, jā, mēs visā šajā ilgajā periodā, kopš neatkarība ir atjaunot, šo atslēgu neesam atraduši. Tāpēc, ka ir arī jāsaprot, kāds ir tas pretspēks. Mums ir gara robeža ar Krieviju. Mūsu mēdī ir visu laiku bijuši atvērti. Otrkārt, es īpaši Eiropas Savienībā strādāju ar dezinformāciju un prāta jaukšanas dažādajām metodēm. Ja? Latvija ir viens no Krievijas centrālajiem objektiem, kur tiek pludināta iekšā musināšana, dezinformācija un tā tālāk. Ja? Tas nav viegli. Es drīzāk izteiktu apbrīnu, ka līdz šim mums ir izdevies pirmkārt vēlēšanās noturēt absolūti Eiropas līniju, ka ne reizi kopš vēlēšanas ir, pie varas nav nākuši prokrieviski spēki, kas ir ārkārtīgi būtiski gan ceļā uz NATO un Eiropas Savienību, gan arī tagad. Ja? Ja mēs atgriežamies pie 21. augusta, toreiz 91. Gadā, tas ir viens no visnozīmīgākajiem drosmes žestiem, ko mēs esam parādījuši, jo mēs pārtraucam pārejas periodu, kas ir ierakstīts 4. Māja deklarācijā, kurš tur bija ieviests, lai varētu risināt sarunas ar Maskavu. Ja? Un jūs ziniet, ka mūsu deputāti balsoja tajā brīdī, kad jau uz domu laukumu bija tanki. Tātad viņi zināja, kas viņus gaida. Par to es būšu vienmēr pateicīga Saeimas deputātiem, tāpat kā par daudziem citiem lēmumiem, kas ir pieņemti šajā ceļā, ko mēs esam nogājuši līdz šodienai. Un šobrīd vissvarīgākais gan mums, gan pārējiem Eiropā ir apzināties, ka mēs atrodamies kara stāvoklī būtībā. Mums nekrīt uz galvas bumbas, mēs neslēpjamies pagrabos, mums nav jābēg no savām mājām, bet tās neērtības, kas ir lielas, tie ir rēķini par enerģijas resursiem, tā ir inflācija 20 un vairāk procentu, kas kāpj un droši vien vēl kādu laiku tas būs jāiztur, ja? Tā ir tā maksa, ko mēs šobrīd maksājam par to, lai mēs nemirtu, lai mēs būtu brīvi. Mēs sakām lielu paldies jums par šī rīta sarunu, paldies arī tiešām par visiem tiem atgādinājumiem. Vēlam veiksmīgu dienu. Paldies. Sarunums bija pievienojās Eiropas parlamenta deputāte Sandra.